Re, viss ēters ir te! Mūsu kolēģi Ramona devusies uz Rīgas centru. Tur ļoti īpaša izstāde, un Ramona tūdaļ jau stāstīs vairāk. Labrīt, Ramona! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt arī skatītāji! Šorīt un šodien aprit 30 gadi kopš demonstrējot vienotību un alkas pēc brīvības. Rokās sadevās aptuveni 2 miljonu cilvēku un uz 15 minūtēm izveidojas 600 kilometru garu dzīvo ķēdi, kura savienoja visas trīs Baltijas valstu galvaspilsētas – Rīgu, Tallinu un Viļņu. Pie ministru kabineta šobrīd atrodos, un šeit ir izveidota īpaša izstāde no idejas līdz rokās sadošanās mirklim. Kas būs apskatāms izstādē un par to vairāk mums šorīt pastāstīs valsts kancelējas pārstāve Zane Ozo. Labrīt, Zane! Labrīt! Šeit jau redzam nelielu ieskatu, kas būs apskatāms izstādē šodien no 2:00 dienā līdz 9:30 vakarā. Varbūt varētu pastāstīt nedaudz vairāk, kas tad, ko varēsim apskatīt šeit? Jā, tātad šodien no 2:00 līdz 9:00 vakarā Rīgas viesiem un iedzīvotājiem un ikvienam, kurš ies garām ministru kabinetam, būs iespēja atgriezties 30 gadu senā pagātnē, jo mums ir vairākas izstādes daļas. Dažādām interesēm. Pirmkārt, jau pats svarīgākais ir tas, ka sadarbībā ar Latvijas Tautas frontes pirmo priekšsēdētāju Dainu Īvānu mēs esam sagatavojuši stāstu par Baltijas ceļu. Un ne tikai par šo vēsturisko mirkli, bet par šīs akcijas cēloņiem, organizatoriem, organizācijām, kas iesaistījās, kas atbalstīja, arī par pretiniekiem un arī par to, ar kādiem izaicinājumiem bija jāsaskars organizatoriem, lai šo milzīgo notikumu noorganizētu, un, protams, arī par to, kādu rezonanci šī akcija guva pasaulē. Tas ir viens. Otrs, arī no 2:00 pie ministru kabineta sadarbībā ar Latvijas Antīgo automobiļu klubu esam noorganizējuši autoparādi, izstādi, kurā piedalīsies padomu laika automobīļu spēkrati, un ar dažiem no tiem dalībnieki ir vēsti pirms 30 gadiem arī uz Baltijas ceļa dažādām norises vietām. Iedzīvotājiem būs iespēja arī aprunāties ar šo automobīļu īpašniekiem, jo arī daudz no viņiem ir piedalījuši Baltijas ceļā. Un tāda trešā daļa, visatraktīvākā droši vien, ir iespēja tiem, kuri piedalījās vai bija kaut vai sirdī un domās kopā Baltijas ceļā, atzīmēt to vietu, kur viņi ir stāvējuši vai varbūt būtu stāvējuši. Un es aicinu arī jūs to šorīt izdarīt kā pašiem pirmajiem. Paldies! Liels gods būt pirmajiem, kuri atzīmē kartē, bet jāatzīst, es vēl nebiju dzimusi laikā, kad norisinājās Baltijas ceļš. Tomēr man māsa gan bija dzimusi īpaši sveiciens māsai, un es atļaušos atzīmēt vietu, kur viņa stāvēja, un māsa atradās tieši uz robežas starp Latviju un Lietuvu. Tas bija uzreizais Grenstals, un es arī mēģināšu iesprost. Tā. Jāpēd brokastis pirms nākas prausas šo te, jo diezgan spēcīgi ir. Un mūsu operators arī, kurš šobrīd atrodas otru pusi kamerai, piedalījās Baltijas ceļā. Un Krišjāns stāvēja lūk šeit iecavas pusē. Jā, mēs esam pirmās divas saspraudītas ir iespraustas un atzīmētas vietas kartē. Noteikti līdz dienas beigām šī karta būs pilna. Tieši tā mēs ceram uz lielu interesu un atsaucību, jo notikumu tiešām šodien ir daudz. Un šī ir laba vieta arī tiem, kas dosies 2007, kad bija tas īstais brīdis, kad arī cilvēki pirms 30 gadiem sadavās rokās uz brīvības pieminekli, un arī, kad nāks atpakaļ, arī tajā laikā vēl varēs šeit atzīmēt savu dalības vietu. Teikšu jums, Zane, lielu paldies, un lai izdevusies izstāde un izdevusies šī diena. Vēlreiz atgādināšu skatītājiem, ka šeit pie ministru kabineta šodien visas dienas garumā no 2:00 dienā līdz pat 9:30 vakarā ir iespēja apskatīt īpašu izstādi par godu Baltijas ceļa gadadienai, 30 gadu atzīmēšanai, un iespēja ikvienam no jums atzīmēt lūk šajā kartē vietu, kurā arī jūs atradāties Baltijas ceļa laikā.